Agris rīts pie Rēzeknes kultūras nama neliela drūzmēšanās. Līdzīga aina novērojama arī Daugavpilī, Preiļos, Jēkabpilī un Aizkrauklē. Rezerves karavīru mobilizāciju pirmo reizi izmēģina Zemesardzes 3. Latgales brigādes atbildības teritorijās. Grūti piecelties tik agri. Kā ar darba devēju vai skolu vai augstu? Nestrādāju. Bezdarbnieks? Pašnodarbinātais. Reģistrēšanās rinda arī iekštelpās kultūras namā. Tur fiksē datus, veic medicīnisko apskati, nofotografē. Mācībās viņi pavadīs 3 dienas. Jārēķinās, ka varbūt nepavadīšu brīvdienas ar ģimeni. Un šodien arī tāds pasākums Rīgā man dēls zvērestu nodot valsts aizsardzības dienestā. Rezerves karavīri ir bijušie zemesargi, mācībās piedalās arī esošie zemesargi un atvaļinātie profesionālā dienesta karavīri. Pavēstis viņiem izsūtītas jūlija beigās. Pārsteigums bija tas, ka man pazvanīja no štāba, jo no Latvijas LV man neatnāca paziņums un ierakstīta vēstule laikam pazuda pa ceļam. Bet par laimu man pazvanīja un pateica, ka vajag ierasties un es pateicu, jā, viss kārtībā. Katram karavīram vajag savu elektroniskā pasta adresi. Šī ir viena no atziņām, ko atgādina šīs mobilizācijas mācības. Tās ir īpašas, jo mobilizācijas un rekrutēšanas pārvalde tās tikai uzrauga. Atbildīgie šoreiz ir vietējie zemesargi. Šoreiz no Latgales brigādes. Nākotnē plānots pārbaudīt arī citu brigāžu spējas. Nu, mēs rēķinamies, protams, ka ir cilvēki, kuriem ir tiešām kaut kāda attaisnoša iemesli veselības vai ģimenes apstākļu dēļ, ar kuriem mēs jau esam kontaktējušies un mēs esam atļāvuši viņiem nepiedalīties, jo tiešām tie ir objektīvi iemesli. Pulkvežleitnants stāsta, ka paklausot pavēstei, nav jāprasa atvaļinājums. Likums paredz, ka uz mācību laiku darbinieks darba devējam jāatbrīvo. Šodien rezerves karavīriem atgādinās minimālās iemaņas, bet rīt sāksies aktīvā fāze. Pēc reģistrēšanās rezerves karavīri sēdīsies lūgtešajos transporta līdzekļos, pēc tam viņus vedīs ekipēties, un tad tuvākajās dienās viņi pildīs uzdevumus mācībās namēs. Dinija Jimļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.